Re, viss ēters ir te! No rītdienas 1. marta ik viens iedzīvotājs var iesniegt gada ienākumu deklarāciju, lai atgūtu no valsts pārmaksāto iedzīvotāju ienākumu nodokli par attaisnotajiem izdevumiem, taču daudziem gada ienākumu deklarācija jāiesniedz obligāti. Un par tematu šorīt plašāk vaicāsim valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektorei Ievai Jaunzemei. Labrīt! Labrīt! Ja runājam par deklarāciju iesniegšanu, tad sākot ar rītdienu 1. marta, kā šogad tā tika organizēta, vai ir kādas izmaiņas salīdzinājumā ar citiem gadiem, nu, stāstiet par to procesu, vai labāk elektroniski, vai klātienē, vai var abos veidos iesniegt, kāda ir tāda kārtība? Jā, tātad aicinam iesniegt elektroniski, elektroniskā deklarēšanas sistēmā, vai arī tātad, ja tas nav iespējams klātienē, bet pēc pieraksta un telefons ir... Mūsu mājas lapā 6712005 pieteikties lūgums saulaicīgi, jo tiešām tiek ievērotas visas epidemioloģiskās prasības, kas uz to brīdi būs aktuālas. Gribu teikt to, ka obligāti iesniedzamās deklarācijas ir iesniedzamas līdz 1. jūnijam. Un ja ienākumu pārsnieguši 62800 eiro līdz 1. jūlijam, tādēļ nekāda liela steiga 1. martā noteikti 0,01 minūtē iesniegt deklarāciju noteikti nav. Labāk ir sagatavot kvalitatīvāk un iesniegt noteiktajos termiņos līdz 1. jūlijam vai līdz 1. jūnijam. Mm-hmm. Un atgādiniet arī par tiem cilvēkiem, kuri drīkst neiesniegt, bet brīvprātīgi iesniedz, lai tātad atgūtu šo te pārmaksāto naudu. Par cik ilgu periodu? Tur joprojām ir spēkā 3 gadu periods vai kaut kas ir mainījies? Jā, viennozīmīgi. Tāpat kā iepriekš, visi, kas sniedz brīvprātīgi, var sniegt 3 gadu periodā. Un tas nozīmē, ka, ka šobrīd mēs varam iesniegt gan par pagājušo, gan aizpagājušo gadu, un to pašu varēs darīt arī pēc tam. Var deklarēt gan medicīniskos izdevumus, gan ar bērnu izglītību, interešu plusņos saistīto izglītību. Un tātad lūgums, tātad šos testus, pirmkārt ir pieejama mūsu lietotne, kā līdz šim, kur var ieskanēt, iefotografēt čekus. Un tie, kas sagatavos EDS sistēmā, tātad visa dati, kas mums būs pieejami, jau tur būs priekšā. Tā ir ļoti liela priekšrocība, jo pildot ar roku dokumentu varētu kaut kas arī pazust, vai nebūt pilnībā atspoguļots. Bet ja jūs pildat elektroniski, viss jau ir piepildīts, un ja jūs esat jau gada laikā fotografējuši jūsu čekus, viņi būs tur priekšā. Jā, tātad vide aicina šīs deklarācijas iesniegt elektroniski, ja nē, tad jāpiesakās iepriekš pa tāluņa numuru, ko jūs minējāt, 6712005, bet kā ir ar tiem par tiem iedzīvotājiem, kuriem pašiem ir problemātiski iesniegt deklarācijas, vai to varēs viņu vietā izdarīt radinieki? Jā, tātad šobrīd iesniegt, aizpildīt varēs, jā, iesniegt būs pašam cilvēkam, protams, viņš apliecina viņu, bet ir iespēja tātad arī ar savu tuvinieku palīdzību aizpildīt šīs deklarācijas, un jāsaka, arī nākot uz valsts ieņēmumu dienestu darbinieki neaizpilda deklarācijas cilvēku vietā. Tāpat tas ir jādara pašam, vienīgais mūsu kolēģis sniegs pirmkārt metodoloģisku atbalstu, un arī nākot uz ieņēmumu dienestu mēs pirmkārt aicināsim nākt ar datoriem, jo, kā es arī minēju, ja uzreiz var izsaukt datus no datubāzēm, tas aizņem daudz mazāk laika, nekā tad, ja ir jāpilda roku un pēc tam kādam vēl jāpilda vēlreiz. Tādēļ lūdzu aicinājums tātad maksimāli izmantot savu, palīdzēt saviem tuviniekiem, lai viņiem nebūtu arī jābraukt uz apkalpošanas centriem. Jā, sakām lielu paldies par šo te atgādinājumu. Tātad sarunājamies ar viņu ģenerāla direktoru Ievu Jaunzemi, un cilvēkiem tiešām varam ieteikties nepārsteigties šajā gadījumā mēģināt iesniegt jau 1. martā, mazliet nogaidīt, jo tad, kad sistēma ir pārslogota, tad arī tas process vienkārši rit lēnāk un apgrūtāk.